Radio tev. Jautājums, ieteikums, risinājums. Esiet sveicināti visi Radio tev klausītāji, arī skatītāji YouTube, vai kur vien jums ir ērtāk šo raidījumu klausīties. Šis ir raidījums jautājums, ieteikums, risinājums. Mani sauc Kristaps Stalbergs un raidījumā mēs diskutējam, runājam par ļoti plašu spektru jautājumiem, kas ir aktuāli sabiedrībā. Tādi karsti temati un viens tāds karsts temats šajā mēnesī ir finanses. Un šodienas raidījumā jau konkrētāk diskutēsim par bērnu un jauniešu finansiālo pratību un kā par to runāt mājās un ko tad mācīt skolās. Prieks sveikt raidījuma viešņas, SEB bankas privātpersona pārdošanas atbalsta vadītāja Ance Aboliņa. Sveiki! Un Jelgavas izglītības pārvaldes vadītājas vietniece pirmskolas izglītības jautājumos Sarmīte Joma. Sveiki! Sveiki! Kā tad ir mainījusies bērnu finansiālā pratība, nezinu, nu, aizvadīto 4-5 gadu laikā? Kā jūs to vērtētu? Lūdzu, Sarmīte. Es gribētu sākt ar to, ka patiesībā pēdējo gadu laikā notikušas būtiskas izmaiņas visā izglītības sistēmā kopumā, gan domājot par mācību saturu, ko tad mēs mācamies, gan domājot par šo veidu, kā mēs mācām un mācāmies, un domājot arī par izglītības vidi, kurā mēs mācāmies. Un šajā kontekstā šī finanses pratība pavisam noteikti ienākusi un iegūs aizvien lielāku nozīmi mācību saturā, jo bērni jau pavisam agrā izglītības vecumā, jau sākot no pirmskolas izglītības pakāpes, runā, pēta, domā, diskutē, kas tā tāda nauda ir, kā to dabūt, kā to taupīt, kā to krāt, ko par to var pirkt. Mm-hmm. Ance, lūdzu, kādu novērojumu? Nu, es varētu piebilst, ka tā tas būtiskums tiem jauniešiem ir radies arī tāpēc, ka viņi paši sāk interesēties ļoti. Un man ir jāuzteic, ka tas tā viņu varbūt izglītības kāpums ir pateicoties viņu ziņkārai un pateicoties tam, ka viņam ir pieejams internets, kur ir nu, ļoti daudz iespējumu resursu, kur viņi var iegūt šo informāciju. Tā kā tas būtu tas lielais pluss, ka bērniem ir šī iniciatīva pašiem no savas puses. Noteikti gadus 10-15 atpakaļ, nu, tās vajadzības bija tikai nu, fiziskā veikalā. Gribēja mantiņu, naudas ir vai nav, nu, tad to tīko. Tagad droši vien ir tas veikals ir telefonā un tās iespējas pašas lec bez maz vai virsū. Un tad tas jautājums kļūst arvien aktuālāks, vai es to spēju, nespēju atļauties un... Un tā. Vai Latvijā par finanšu pratību skolās tiek mācīts pietiekami daudz? Vai gribētu vairāk? To droši vien nevar tā viennozīmīgi pateikt, jo katrā skolā, katrā izglītības iestādē tā situācija ir atšķirīga, jo skolotājs ir tas galvenais, kurš virza šo mācību procesu un izejot no bērnu intereses, no bērnu iniciatīvas, tad kāda procesa notiek vairāk, dziļāk, pamatīgāk, kaut kas var būt virspusējāk. Bet ja paraugāmies uz mācību saturu, tad mācību saturā, domājot gan par šīm caurvīju prasmēm, par šo pilsonisko līdzdalību, par kritisko domāšanu, un problēmu risināšanu, gan domājot par mācību priekšmetu jomām, tātad par šo sociālo un pilsonisko mācību jomu, par valodu, matemātikas un tā tālāk, ir gana daudz iespēju šajā visā runāt par finansēm un faktiski nošaut divus zaķus, apgūt tās lietas, kas ir paredzētas obligātajā saturā un vienlaikus veidot arī šo būtisko nozīmīgo dzīves prasmi, domāt par naudu, rīkoties ar naudu, plānot naudu. Un jūs jau minējāt to, ka šobrīd vairs nav runa tikai par fizisko naudu kā tādu, par monētām un banknotēm. Šobrīd arī šīs digitālās pratības kontekstā iepazīstot dažādus šos gadžetus ja, un dažādas šīs tehniskās iespējas, kam tās ir domāts, ko ar to var darīt. Faktiski bērni arī vienlaikus mācās un modelē šīs pieaugušo dzīves situācijas. Un ja runājam jau par tādiem skolas vecuma bērniem, tad jāsaka, ka mūsu pilsēta arī ir tāda brīnišķīga pieredze, kad šī personalizētā skolēna apliecība reizē funkcionē arī kā karte, kurā ir finansu resursi iekšā, ko skolnieks var tērēt gan braucienam sabiedriskajā transportā, gan norēķinoties par pusdienām skolas ēdnīcā. Un tā jau ir tāda ļoti nu, pieaugušo dzīvei atbilstoša darbība ar karti, kurā ir finanšu resursi. Vai jūs varat ieskicēt,
nu, piemēram, nezinu, tā ir 4. 5. klase, kas tur tiek mācīts, nu, un tīri ar kaut kādiem pāris piemēriem, nu, nezinu, kas ir alga, kas ir izdevumi, nu, kā tas tieši? Ja paraugāmies mācību saturā, tad patiesībā pamatizlietības standartā jau ir paredzēts pavisam noteikts prasmes bērnam pabeidzot 3. klasi, pabeidzot 6. klasi, pabeidzot 9. klasi, un tas ir saistīts arī par šo izpratni par finanšu resursiem, par prasmi plānot, par prasmi apdomīgi tērēt, krāt un saprast arī, kā tā nauda veidojas, kā pie naudas var tikt. Ja? Tā kā, nu, šīs ir tās lietas, kas tiek apgūtas skolas procesā, mācību procesā. Vai bankas ir kaut kā arī dzen visā izglītošanas posmā iesaistītas un kā jūs skatāties uz potenciāli jaunajiem klientiem vai arī kaut kādas izdales materiālus komunikāciju ar bērniem veic? Jā, mums noteikti ir komunikācija ar jauniešiem. Mēs SEB bankā, mums ir programma, SEB skola vēstneša programma, kur mēs dodam bērniem šīs praktiskās iespējas, praktiskās zināšanas, kā plānot savu budžetu, kāpēc nepirkt nevajadzīgas lietas, kā pamanīt tos mazos trigerīšus, ka man viņu vajag. Bet īstenībā tas neiet kopā ar tavu mērķi. Papildus arī runājam par investīcijām. Mēs no bankas puses cenšamies iedot tādas praktiskākas zināšanas, jo tas, ko mēs pamanījām programmas ietvaros, ir, ka ļoti daudz jaunieši teica, ka skolā viņiem pasaka, kas ir banka, kas ir inflācija, deflācija, kā strādā ekonomika, bet tādu ikdienišķu piedevu tam visam, nu, tā kā viņi jūta, ka neiedod. Un tad ir tā, ko es tā uztveru, vismaz nu, bankas loma, ka mums ir, protams, svarīgi, ka mūsu sabiedrība ir izglītota, tas palīdzēs visai valsts ekonomikai, tāpēc jā, bankas piedalās arī šajā finanšu pratības izglītībā, kā nu spējam. Tie ir tādi kaut kādi praktiskie darbi, uzdevumi, nezinu, nu, tik tiešām nedēļas laikā tikt galā ar kaut kādu tur pēdiņās iepirkumu, ja, nezinu, varbūt tas ir tiešām sakrāt savam skūterim vai skrēritenim, ja, vai kaut kādai mantai bērnam, kā to plānot, vai kā tie ir praktiski apmācība īstenos. Nedaudz atkāpjoties atpakaļ, jāsaka, dažus gadus atpakaļ, Jelgavas Spīdoles valsts ģimnāzijas jaunieši izstrādāja tādu finanšu pratības programmu sadarbībā ar Latvijas Banku. Šobrīd šī programma kā metodiskais materiāls ir pieejams arī bankas mājaslapā, kur ir šie informatīvie metodiskie materiāli, kurus var izmantot skolotājs, kur ļoti pēcticīgi, sistēmiski ir aprakstītas dažādas situācijas, kur ja bērni jau pirmskolas posmā apgūst, nu, tādus ārkārtīgi nozīmīgus pieaugušo un finanšu pasaulē atbilstošas jēdzienus, kā iztrūkums, pārpalikums, ja, peļņa un dažādas tādas lietas, kas īstenībā jau pavisam agrā vecumā palīdz bērnam saprast, ko tas nozīmē, un man jāsaka, ka caur šo rotaļāšanos, caur šīm dažādajām spēlēm un aktivitātēm mēs faktiski pamanījām jau arī izmaiņas, un mums vecāki signalizēja par izmaiņām bērna attieksmē tajā brīdī, kad ģimene dodas uz veikalu iepirkties, kad mazais ķipars jau ir palīgs vecākam izvēloties, ko tad mēs pirksim, ko nē, ko izvēlēsimies un kāpēc tieši to izvēlēsimies. Un vēl kā vecāks stāstīja tieši tā, ka šajā ļoti mērtiecīgajā darbā pie finanšu pratības veidošanas viņi ļoti novērtē to, ka bērni saprot arī vecāku stāstu par to, kāpēc mēs šobrīd kādu no bērna gribētajām lietām varbūt nenopirksim. Kā mēs naudiņu sakrāsim, kurā brīdī mēs to varēsim atļauties vai kā mums par to domāt. Tā kā. Kā ģimenē vispār sākt nu, šo sarunu varbūt ar bērnu vai jaunieti? Varbūt tas ir jau tīneidžers, kurš nu, zin, nu, tā, nu, viegliprātīgi izturās vai nesaprot nu, tomēr to naudas vērtību. Kā uzsākt sarunu? Manuprāt, būtiski ir sākt nu, pēc iespējas ātrāk. Pat, ja tas ir mazs bērndārznieks, tad iespējams, ka var rādīt to pašu elementāroko lietu, kā ielikt naudiņu krājkasītē. Jo tas arī jau veicina tādu uzkrājums, ir kaut kas labs, lūk, man vecāki to dara. Pēc tam tik tiešām, kā jau arī minēja, iesaistīt viņu ikdienas pasākumos, skatoties no vecuma, un mēs jau pats katrs saprotam, kāds ir mūsu bērnu apzinātības zināšanu prasmu līmenis, un tad attiecīgi viņu iesaistīt kaut vai tajā pašā, nezinu, tur sākuma skolā, sākot skolu, arī visi daudz runāja tieši pirms pāris mēnešiem par
visu skolai nepieciešamo iegādi, iet uz veikalu teikt, kuru burtnīcu vēlies. Šeit tu varēsi nopirkt tikai 5, šeit 3, ja mēs ņemsim šādi. Un teikt, šis ir mūsu budžets. Piesaisties pie datora, samaksāsim rēķinus. Es domāju, ka tas ir, tu sāc jau ar tādu elementārākiem uzdevumiem, vienkārši rādot, ka tā ir mūsu ikdiena, un tā nav tabū tēma, par kuru mēs nedrīkstam runāt. Protams, ka līdz ko to, tas jau ir pusaudzis, iespējams nāk kādi vasaras darbi, tad jau ir nopietnākas sarunas par to, ka nu, varbūt vēlies uzkrāt savam velosipēdam, varbūt vēlies kaut ko. Mm-hmm. Tas ir tāds graduāli jāiet. Jā. Mm-hmm. Un vēl nedaudz padaloties ar to pieredzi, kāda ir mūsu pilsētā. Mēs jau vairākus gadus īstenojam skolēnu vasaras nodarbinātību, kur skolēni vasaras periodā viņiem ir iespēja strādāt atbilstoši vecumam saskaņā ar likumdošanu, kur bērni nopelna algu par padarīto darbu, viņiem tiek atvērts konts, un arī no šī nopelnītā tiek ieturēti nodokļi. Un sākotnē, pirmajos gados tie bija tādi nesaprašanas pilni jautājumi, nu kāpēc tā man vajadzēja būt tik, un man īstenībā ir mazāk, ja, un es biju rēķinājies ar to, tad tas faktiski arī parāda tam jau, nu, skolēnam, ja, kā veidojas šīs peļņas lietas, kā viņš var plānot, ko viņš gribētu, kā plānojot to savas vajadzības, viņam ir jāplāno arī tas savs ieguldījums, kā pie tā tikt un kā to dabūt. Tā kā tas ir, manuprāt, tieši tāda praktiska iesaiste un tādu reālu situāciju izdzīvošana, gan prieks par to, kas ir, gan arī varbūt reizēm kāds kreņķis vai vilšanās, ka nav gluži tā, kā bija sākumā iecerēts, tas ir tas, kas veido šo attieksmi pret finansēm, pret peļņu, pret tēriņiem. Nu, cik gadiem jūs ieteiktu nu, bērnam uzticēt arī kabatas naudu? Es domāju, ka tas ir ļoti individuāli. Jāskatās arī, kam dēļ šī kabatas nauda ir vajadzīga. Ja bieži vien mums skolās jau ir šīs pusdienas nodrošinātas, nu tad kas ir tā vieta, kur tavs bērns var šo naudiņu izmantot paralēli? Tas, ko mēs redzam, ka ļoti daudzi vecāki kontus var vaļā ap 13-14 gadiem. Iespējams, ka tas ir arī tas brīdis, kad vecāki lemj piešķirt kādu kabatas naudu, kā, nu, kā pirmo patstāvīgo naudiņu šim bērnam. Sarviņ? Nu jā, tas noteikti ir saistīts arī ar šo likumā noteikto tiesību bērnam vienam pašam patstāvīgi kaut kur būt un kaut ko darīt pašam, bet tas, ka bērnam varētu būt sava nauda, to parāda arī dzīve, nereti vecmāmiņas dažādos svētkos un dzimšanas dienās vai skolas pirmajā dienā uzdāvina naudiņu, ja? Un tad ir, protams, ka tas vecums, kad bērns tikai kopā ar vecākiem var doties uz veikalu, bet viņš jau var šo savu naudu tērēt, tad droši vien nebūs gluži kā kabats naudas, bet tas, ka viņš var izvēlēties, ko par to kopā pirms tam pārunājot, izvērtējot šīs vajadzības, varbūt saliekot tās prioritātes. Ja? Nu, tas varbūt ir tas pirmais solis jau uz kabatas naudu un uz tādu atbildīgu tērēšanu. Parunāsim par tādu jau nākamo posmu, tad, kad bērnam skaidro tādas lietas, kā viņa nākotne, viņa izglītība, varbūt tas ir kaut kāds lielāka dāvana 18 gados vai tālāk vēl dzīvē viņu palaižot, tad nu, kas būs tās lietas, kā vecāki varbūt kaut kādu pūru veido. Kā par to runāt ar bērniem, kā jūs ieteiktu, ar bērniem jauniešiem? Nu, to noteikti nevar atlikt uz to brīdi, kad sāks šīs patstāvīgās dzīves gaitas, jo līdz tam ir jānonāk. Jo noteikti šāds te jautājums var rasties gandrīz vai katru mīļu reizi, kad ieiet veikalā un iet cauri spēļmantiņu un rotarlietu sekcijām. Jā. Nu jā, es domāju, ka katrā ziņā nu, tas pirmskolas posms, jā, 3, 4, 4, 5 uz augšas vecums, tas jau pavisam noteikti varētu būt tā starta pozīcija, kad par to var runāt jau ļoti nopietni, ļoti atbildīgi. Protams, respektējot, ka sākumā būs gan vecuma posmam šīs raksturīgās kaprīzes un varbūt arī niķis kādā reizē, bet faktiski tā solīt pa solītim mēs varam nonākt līdz tam, ka tajos gados 14, 15, 16, bērns jaunietis jau tajā brīdī spēs tā ļoti atbildīgi rīkoties ar to, kas viņam ir. Ja mēs runājam arī par tādiem uzkrājumiem, kas bērnam pienāks pēc 18 gadiem, nu, kaut kas, ka viņš netiks klāt un vecāks visu šo bērna laiku līdz tiem 18 gadiem ir krājis,
tad es arī būtu par to, ka tas bērnam tiek pateikts, jo tas parāda arī to, ka vecākam ir kaut kāda disciplīna, ka viņš kaut kam arī krāja, šajā gadījumā bērna nākotnē. Tas, kas es pieņemu, ka vecākam varētu būt grūti, ir, ka, ja mēs izrunājam, ka tas ir tavai izglītībai, un bērns pēkšņi redz, bet tu redzēji to mašīnu, tā mašīna ir, Iešu uzreiz, gribu šo naudu nevis izglītībai biznesam, man ir plāns. Tieši tā. Nu, šajā gadījumā vecākam būtu jāatbalsta bērns, jo nu, tu jau krāji tam bērnam. Tev ir jātic, ka visu līdz šim tu izdarīji pareizi, ka bērns arī 18 gadus sasniedzot izdarīs pareizo lēmumu pēc vecāku ieskatiem pareizo. Bet jūs pieminējāt biznesa lietas. Es domāju, ka domājot par šo biznesa ideju, lieliski šobrīd darbojas šie skolēnu mācību uzņēmumi, kas noteikti tādā attīstības etapā veido šo pirmo izpratni par to, kā tas ir. Kaut ko radīt, ja, par to nopelnīt, ieguldīt attīstībā, plānot, cerēt uz ienākumiem, plānot ienākumus un tad saprast, ka mums tas izdodas, Nu, tas noteikti arī ir tāds ļoti veiksmīgs, viens no tādiem risinājumiem, kas tiek īstenots skolās. Vai jūs esat novērojuši kaut kādu iztrūkumu vai tas ir metodisko materiālu iztrūkums? Varbūt tas ir kaut kāds saistīts ar drošības aspektiem, saistībā ar naudu un naudas uzkrājumiem kopumā? Vai ir kaut kas tāds saistībā ar jauniešu un bērnu izglītošanu finanšu jomā? Nu, droši vien, ka šobrīd jāsaka, ka ir mazliet modē runāt par to, ka mums trūkst mācību materiālu. Bet es gribētu teikt, ka šobrīd ir ļoti daudz iespēju savstarpēji sadarbojoties, gan skolotājiem savā starpā sadarbojoties, gan sadarbojoties, piemēram, ar banku, ja, meklēt šo informatīvo materiālu, meklēt šīs iespējas kā praktiskajā, reālajā dzīves vidē, apgūt šīs ļoti praktiskās un dzīvē nepieciešamās zināšanas un prasmes. Tā kā droši vien, ka varētu gribēt vairāk, varētu gribēt pamatīgāk, bet iespējas ir, un gribas teikt, ka ļoti daudz skolotāju to arī izmanto šobrīd. Kā stāstīt par to, kas ir saistīts ar sociālajiem tīkliem, interneta pirkumiem, ka it kā šķiet, ka kaut kāds bonusiņš vai spēļmantiņas, nezinu, kaut kāds tur rīks manam avatāram, kāda cepurīte vai vēl nes kāds, piemēram, spēles ietvaros pērkama lieta, ir reāla nauda un kā to skaidrot? Vai jūs esat sastapušies ar problēmām, kaut kādiem gadījumiem, ka tiek notriekt nauda šādās lietās? Jā, ir, protams, gadījumi, kur bērni ir pamanījušies tik tiešām sapirkties, iepirkties visu kaut ko internetā. Es teiktu, ka ja tā ir bērna karta, vai kaut vai tā pati vecāka karta, kas ir tikusi pievienota kādai šai spēlē, tad viens no variantiem ir novērst to laikus, ir uzlikt, piemēram, kaut kādus ierobežojumus šai kartai, ka tu nevar veikt pirkumus internetā. Tas būtu ļoti labs veids, kā vecākam nodrošināt to, ka bērns to neizdarīs. Ja tomēr tāda situācija ir bijusi, tad tas, kas ir ļoti būtiski finanšu pratībā un budžetēšanā, ir pārunāt, vienmēr pārskatīt, kur tas finanses ir aizgājušas. Un ja tā ir karta, tad to ļoti labi varēs redzēt konta izrakstā. Un tajā brīdī, kad bērns ir pieļāvis to kļūdu, un viss ir kārtībā, mēs visi pieļaujam kļūdas un mācāmies, mēs vienkārši izrunājamies, pasakam, Klau, brīnišķīgi, tavs avatārs izskatās stilīgi, bet vai tas tik tiešām bija tā vērts? Un es vēl domāju, ka mūsdienās bērni, viņi jau ir pieauguši tādā visnotaļ digitālā vidē. Mums tas šķiet, nu kas tur ir, nu, kas ir kaut kas abstrakts. Bet viņiem tā ir viņa ikdiena. Man liekas, ka viņi pat varbūt drusku labāk nekā mēs apzināmies, ka tā jau ir nauda, jo tas jau ir kaut kas ierasts. Viņi jau... Un sazina, varbūt arī ar šo visu sastopoties bērns izaugs un kļūs par avatāru modas dizaineru un ar to pelnīs naudu. Jā, metaversā. Jā, metaversā. Kādi vēl komentāri par šo? Šajā sakarā man gribētos teikt, ka ļoti būtiski viss tās blakus lietas, kas notiek pirms tam šī atbildīga attieksme pret jebkuru darbību, pret jebkuru lēmumu, kur tu izdari, atbildības uzņemšanās par to, ko tu izdari, ja? Šī plānošana, šī kritiskā domāšana un izvērtēšana, ja? Kas varbūt nevienmēr ir tieši saistīts ar šiem, nu, šiem darbošanos ar gadžetiem un konkrēti naudas tērēšanu, un tomēr ir ļoti nepieciešams tajā brīdī, kad bērns pieņem lēmumu kaut ko nospiest podziņu vai par kaut ko samaksāt vai nopirkt. Kā jūs ieteiktu tiem vecākiem, kuri ļoti
atbildīgi un reizē ar viņu budžets neļauj bērniem pirkt mantiņas pa labu, pa kreisi. Un viņiem konstanti veikalos ir jādzird dīkšana. Nu, vēlas šo, vēlas to. Kā to dīkšanu mazināt? Vai varbūt ir kāds strateģiski metodisks risinājums, pedagoģisks ieteikums vecākiem? Ja? Kā formulēt to bērnam, ka attiecīgā manta, ko šobrīd nenormāli grib, nu, tomēr atlikt uz vēlāku? Nu jā, nu kā jau Polēja teica, tas ir stāsts par sarunāšanos viennozīmīgi jau starta pozīcijā, jo šobrīd ir tik daudz reklāmas, kuras jau mājā pavisam nevilšas, jā, skan mums un tā kā mudina iet uz to veikalu un izvēlēties kaut ko tādu, ko varbūt ģimene nevar atļauties. Bet ja runājam par šo konkrēto situāciju veikalā, tad iespējams, ka kamēr bērns ir maziņš, var arī atturēties no šādām veikala apmeklēšanas lietām, kamēr viņš vēl nespēj, nu tā, adekvāti reaģēt uz vecāku jā vai nē vai citu reizi, ja, tā kā pie tā pakāpeniski nonākt, izvēlēties tās vietas, kur mēs dodamies kopā, kas nerada bērnam papildu stresu un kārdinājumu, bet vienlaikus, protams, arī ar bērnu sarunāties par to, ko tad mēs pirksim, varbūt iepriekš gatavot kopā iepirkumu sārakstu un tad bērns iesaistās to vajadzīgo produktu un lietu sameklēšanā un viņam vairs nav laika skatīties uz to krāšņo rotaļlietu plauktu, kuru ģimene nevar atļauties, nu tur var atrast tādus dažādus mazus knifiņus. Tā teikt, labi pārzināt savu veikalu plānu. Arī. Arī, jā. Maršrutu tā arī viltīgi veidot. Liels, liels paldies jums par sarunu. Saku paldies Seb Bankas privāta persona pārdošanas atbalsta vadītāja Ancei Aboliņai un Jelgavas izglītības pārvaldes vadītājas vietniecei pirmskolas izglītības jautājumos Sarmītei Jomai par lielisko sarunu. Skatītāji, klausītāji, ņemiet šo visu vērā un lai jums pietiek it visam, pietiek, protams, arī bērnu izklaidēm un rotaļlietām, bet visu to, protams, vērtīgi ir labi plānot. Lai jums jauka diena, vislabi! Radio Tev. Jautājums, ieteikums, risinājums.